Austrālija. Ko tu dari tagad? Para. Tu vari bišķiņ pastrādāt, palīdzēt brālīti? Nu ko, labdien, mūsu Ozī channel. Kalinka, maja. Ma-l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 a. Dodāmies atkal piedzīvojumies ar Ozī un nu, kapuķi. Uķi-puķi-puķi-pu. Nu jā, Kraislevs nolaida atkal riebus, jāizved uz to riepu servisu, salabot riepu. Šitais vlogs būs publiskais, nevis... Nu es jau sapratu, klausies, ko es gribēju jautāt tev, ko mēs tik darām. Nu, mēs tikko pastrādājām ar riepu un tagad iebrauksim... Kājas papumpējām, ja? Jā, bišķi pielaidām riepā gaisu un tagad aizbrauksim ar to elektrisko. Ja? Normāli uzpumpēsim. Ar augstspiedienu pumpu piepumpēsim līdz galam riepu, jo Edgars teica, ka viņš putra mazēc, viņam nav spēka tik daudz. Es šodien tikai jogurtu padzēru un viss. Nu, ko darīt? Nu? Jā. Nē, nu negribējās uz riepa šeit, sakrot dziņšķi. Ozīs tagad aizgāja, ka roči pumpēt riepu līdz galam nopumpēt, mēs paliekam mašīnā, pēc kā ārā ir sniegs, mums negribas iet ārā nekur. Redziet kā? Nereāli. A mums ir rīt filmēšanas diena pagaid diena, ja? Rīt mums ir filmēšanas diena, un it kā soli saulaini dieniņu, un mums būs tikai viena iespēja. Viena diena, pa vienu dienu jānofilmē filmu. Un kāpēc pa vienu dienu? Tāpēc, ka Zane ceturtdienu lido prom, un tad viss, jā, ja nepaspējam, tad nepaspējam. Jā, viņi lido prom. Tāpēc vienā. Uz Madridi, jā. Kā tev, Ožiķiņ, tur viss kārtībā? Oj, vecīt, ar aparāti jau ilgi pumpēt, kur nu vala kājām. Jā. Nu, tu tur pastrādā, viss kārtībā, jā? Jā. Mēs te pat būsim mašīnā. Siltumā. Nu, protams, siltumā, nu. Nu, uzpumpēji? Es tev saku, jābrauc uz riepa servisu un jāpāršuj tā, jāpārliek. Nu, a kas tur īsti ir? Smasku to smēri vēlreiz vajag starp disku un riepu ielikt no jauna. Jā. Un a metāla birst noberzēt apsūbējušo metālu no chroma diska. Jā. Tāda procedūra vienkārši. Jā, teoretiski izpētot šo faktu. Ā, un maksā kaut kādi 10 eiro. 10 eiro? Nu nav jau tik trāki, nu nesiet jau jūs tīpri pa kabatu pareizi. Nē, tu ko, galvenais, ka vakar vai kad tur bija saula pavasara, šodien sniegs ar klārā. Protams, kā tev vēl savādāk. Jautājums, pastāsts bišķiņ, ko mēs tagad darām, uz kuriem mēs dodamies? Nu, tātad, es vakar nopirku sev Zoom recorder. Jā, tas ir tā kā diktafons, tā profesionāla skaņa, tu rakstīt iekšā. Jā, nu, lai pasākumus vienalga, kur izmantot, lai daudz cilvēki runā, lai labi skaņu var ierakstīt. Tieši tā. Un šodien es gribu vēl piepirkt 24 mm objektīvu priekš kameras ar F2.8. Tev tas neko neizsaka daudz. Bet tie, kuri saprot, tas ir diezgan labs cipariņš, tur viss forši. Jā. Vairāk gaismas laiž iekšā. Tā mēs gribējām iebraukt dūmu veikalā, jā? Jā, mēs gribējām iebraukt dūmu veikalā, lai patestētu dūmeni. Mēs gribam uztaisīt tādu efektu, it kā dzinējs ir pārkars. Nē, nu labi. Pārkars dzinēja efektu, mums vajag iztestēt, kā dūmeni, vai nebūs pa daudz dūmu, vai pa maz, kā vējš pūtīs nost. Nu, es domāju, mēs ievlogosim, mēs to testu uztaisīsim jau pa īstam, varbūt tās. Nu, mēs uztaisīsim pa īstam šodien. Mani gāzes iekārti, viņš nevar aizdegt testu? Nu, viņam ir sākumā, nu, mēs pajautāsim tur. Jo viņš karstumu arī izdala tagad. Nu, kurš pastāsim. Nu jā, mēs padomāsim, kā padomāsim. Jā, tur jau tā lieta, jo rīt nebūs laika domāt, plānot, testēt, pareizi. Jo. Nekas rīt ir jābombī. Vot. Nu, kaut kā tā, pamazām kaut kādu plāniņu mums tur, zin kā, krājās, zin kā. Jā. Un ārā sniegs līst. Vai cilvēkiem patīk, Ozī channelā pēdējā laikā 30 minūtīgi, 25, 30, 35 minūtīgi gari vlogi ir, jā? A, tas ir namjoks, lai es vienkārši slēdzu kameru nost. Nu, kāpēc? Nē, nu, filmēsim pa ģēlē, viss dabar. Bet normāli vak... Ozī channel kanālā vai OC produkšanā ir nelieli jaunumi. Un kādi tie ir? Ozī channel tagad ir pieejams tādas profesionālas vizītkartes. Ja es gribat dabūt tādas smukas vizītkartes no OC Production, jums noteikti vajag kļūt par OC Production klientu vispirms. Saproties? Un tad jums būs iespēja dabūt ot šitādas ekskluzīvas smukas vizītkartes. Lūk, tā mēs varam redzēt, kā izskatās aizmugurē, viss tur weblap, telefonu numurs, e-mails, jā, un kā... Uj! Kā, ko viņš tur piedāvā. Nu, vienvārds sakot, normaļņinka, jā, tā kā dārgie draugi, neslinkojam, un
Pasūtam OC Production uz visādiem projektiem. Jā, pasūtiet man uz projektiem, un visiem, kuriem es strādāju, es atstāšu vizītkartes, plus es viņus gan jau atstāšu kaut kur, ar kuriem es neesmu strādājis. Jā, Edgars taisnīgi pateica, mēs bijām iebraukuši vienā fabrikā, es tur pasūtīju savu vizītkartes, tur man, nu, es dizainā ideju iedevu, man viņu visu apstrādāju, un jā, un šodien es iegādājos tāds savu vizītkartītes. Tā kā droši sazināties, jūs zinat, kā man atrast, nekāda problēma nav, un zvaniņu nukapam nospiežot. Jā, obligāti, un jūs zinat, kā man atrast. Paldies, ka skatījāties, šis vlogs vēl nav beidzies, tāpēc turpinam. Nē, nu paskaties, kādās mēs pamestās teritorijā, saka, lai esam. Jā. Kur mēs braucam? Mēs braucam pirkt dūmas sveces. Mēs pavisam maz laika īstenībā ir palicis. Plus stundiņa. Nu, paskaties. Tas ir paintball, kā viņš saucās tā vieta? Nu, kaut kāds paintball, lazer paintball. Lazer tag, kaut kā tā saucās. Tu spēlē paintball un te var arī iegādāties dūmas sveces. Jā, un rekur ir cietvārti, un mēs nevaram nopirkt sveces, tāpēc ka reāli cietvārti. Bet es pirms tam piezvanīju, un mēs sarunājām, ka mēs atbrauksim. Es nezinu, kāpēc teicu ciet. Jā, maziņa. Maziņa? Ej, tu nosti lulu pica ēd. Oj, kā viņa lulu pica ēd. Bet pagaidi, nu reāli, viņiem ir ciet vārti. Bet es biju zvanījis, man teica, ka būs... Ar te rādi, ka kaut ko var apiet. Nu, aiziet. Parko mašīnu. Ņem apēj. Paņem kameru arī, aiziet pēc Pavlogo, kas tur ir un tur mums jāiet. Tā, labi, iešu pārbaudīšu. Kas te notiek? Viņiem ir kaut kāda zīmīte tur. Varbūt ir parādīts, kā var apiet. Tā, kas mums te ir? Iebraukšanas ar vārtiem Andreja Ostas 21. Brauc pa Andreja Ostas ielu, nogriezies pa kreisi, tūdaļ guļošā policista braucot iekšā pa vārtiem un tad... tad aha, tad viņiem viss ir mainīts, jā? Ja? Labi, mēs brauksim apkārt, tad sanāk, jā? Ja? Lūk, šitā vietiņa tā izskatās, super, abonējiet manu kanālu, neizmirstiet, jā? Ja? Un zvaniņu nospiest. Eko rozikiņš, cēs labais rozikiņš. Kroči, tur ir rakstīts, ka jums ir jāieskrienās vismaz 60 km/h un vienkārši jāatriecās caur vārtiem. Davai. Jo tā ķēde nevar izturēt tādā ātrumā. Labi, labi, davai. Jā? Labs ir? Jā. Nu, es nezinu, nu, tur īpaši nesabojās savu mašīnu, bet nu, tur ir tā rakstīts. Jā. Labi. 60 km/h, gatavs? Jā. Davai. 3, 2, 1. Aiziet! Sidio? Mēs tad atbraucām tanī vietā, kur bija apkārtceļš un pie vārtiem stāv, vienkārši mēs gribam iebraukt, bet vienkārši mašīna noparkot tieši pa vidu ceļumu. Ne kaut kur maliņā nolikt nekas. Iesim razbirāca? Nu jā. Nu visi ejam kauties tad pa īsti. Davai, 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 davai. Visi ejam kauties. Izpīpinājām mužiku, viņš aizbrauc projām. Viņš vienkārši bija noparkojies tur, blē, viens pa vidu tieši, nu. What the fuck? Edgars jau nezin, ka es viens pats ar borkās gāju. Nav veikās. Nā, nevar atrast. Kas ir? Kas ir? Redzēji, ka es ar borkas uztaisīs pārmīs, ja? Es pīpināts, sāku, mužīgs iznāca un aizbrauc. Nu, pareizi, šitā atsāk mašīnu, nu. Galīgi. Nu, kas ir? Nemāk atrast? Jā, es nemāk atrast. Jā, bet tik stilīgi pamest, ja nebūt amēlies bielīst, bet ko te vērās. Nu, kas te notiek? Rekords šķirbīna. Kur te jābrauc? Nav nejausmas. Pasties, reku Diāns, ej! Ko, pasties, tur sēst? Čau! Čau viņa! A, tu pateici logā par dūmeni? Nu kā, nu tu tak filmēji, kā mēs pirkām viņus. Mēs nu, nopirkām es... dūmenis, 4 gabali balts. 90 sekundes, jā. Vienu šodien mēs patestēsim, pamēģināsim, pastīsimies, kā tas strādā. Pagaid, stop! Tagad, tie, ja jūs nospiedīsiet laiku šitam video, tad šī pašā video jūs redzēsiet, kā mēs notestēsim vienu dūmeni. Nospied pauzi. Ir nospied laiks redzēt. Paldies tev! Malas, jā. Nu jā, un 3 gabalus paliks filmēšanas dienai. Jā, tas ir respektīvi rītā mēs taisamies filmēt. Un reku, mēs teikt braucam pa krastanēm, pa centrunēm, visur nenormālākie sastrēgumi. Mums jānokļūst līdz vienam veikalam un tur jānopērk, kas ir objektīvs priekš kameras, ko jā, mēs pirms tam teicām. Jā. Au! Ko tu? Tikko bijām tanī veikalā, nopirkām to objektīvu. Bijām veikalā, jā. Jā. Un tagad, par cik Edgars reti Latvijā, es viņu domāju aizvest uz restorānu, uz mūsu slaveno restorānu.
Kas, kas latviešiem, kad viņi atbrauc uz, no ārzemēm uz Latviju, patīk? Lido. Jā. Un mēs iesim uz Lido, un Lido Edgars apsolīja kūlenu uzmest zāles vidu. Tā kā gaidām. No Oskars man atved uz Lidiņu, uz restorānu, kā viņš solīja. Viņš teica, ka viņš izmaksās man. Jā, jā. Tāpēc es kaut kā, nu, gribu redzēt kā tā. Brāli, ni v čom sibie neatkārši. Labi, visi es tādu duši tagad paēdīju. Ņem rībiņas tur cūku, tas tur viss tur priekš. Rībiņas cūku, viņš galvenais zika, ka es daudz neēdu, tāpēc var atļauties, saproties. Bet, nu jā, bet es īstenībā esmu baigi izsaldis, tikai brokastis paēdu un viss. Saproties. Rekord. Baigi smagi. Nu, tu tak esi mužiks, vīrietis, pareizi. Jūs varat redzēt Lidiņu šodien ir tu. Šoks. Nav neviena šoks. Cilvēka. Es pirmo reizi mužā redzu Lidiņu, tik mans cilvēks. Nu jā, tā kā mēs tagad iesim ātri. Moši viņš dārgs, ko palikt, bet Sidgram neko neizmaksā. No to viņi iesim skatīties. Jā? Neviena nav, neši dārgs palicis. Braču, braucam. Nu ko, beidzot mēs esam visu paņēmušies, kā parasti standartā ņēmu kartupeļu biezeni, šašliku, salātiņus, kaut kāds uzpūtenis, jā, un, protams, kvasiņš, jā. Un tad tie paņēma arī kaut kādu biezeni, kas tā pa kāku to tur ir. Ļuļakibā. Ļuļakibā? Ļuļakibā. Un te visāds kotletītis, nu, principā kaut kā tā ir. Nē, bet labi, labi, veči sēžam, jā? Nē, nē, labi, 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 labi. Ģimenes galva pie, pie galda galā. Jā. Jā, nu cik samaksē pa visu savu? Ozī Čanel iepisēja video pirms 8 minūtes. Labi. Starp citu, zināt, Ozī Čanels 8 minūtes apakaļ video iepisējās? Jā. Super, bet jā, jūs jau bija. Jūs šito skatoties pagāja laikam vairākas dienas. Un jūs jau obligāti jau viņu noskatījāties pareizi? Vai ja nē? Ja nē, tad vispār uzreiz viss. Tad es unsubscribeju jūs. Starp citu, es aizmirstu pateikt, lejā tur pie kases bija zīmīte. Tur ir rakstīts, pusstundu pirms Lido taisās ciet, visiem ēdieniem 50% atlaida. Tas nozīmē, ja mēs vēlu vakarā būtu nu, ja vēlu vakarā jūs gribat iziet uz restorānu, 10.30, man liekas, jā, līdz 11. strādā es līdz... Es nezinu līdz 11. Nu, pieņemsim, ja strādā līdz 11. tad 10.30, jūs varat atnākt un no 50% atlaida paēst garšīgi. Jā. Un izmaksāt kādam, kā Oskars man šodien izdarīja. Jā. Un man ir jautājums, es esmu kādreiz ēduši uzpūteni bez nekā? Jā. Vienkārši suham jātkā. O, kāpēc nē? Forši, garšīgi. Tieši tā klasiks es teiciens, kāpēc nē, ja var jā. Mēs teikt eksperimentējam ar jaunu objektīvu. Nu, sanāk kaut kas? Jā, jā. Kādā sakarā Ačiņa Šakals zvani man? Nu? Kur to Pēter dzīves uzlīt dabūji? Ko? Kur tu dabūji to Pēter dzīves uzlīt? A, paši kam tu man zvani to prasīt? Es eču rāk. Nu, tāpat ir tā. Cienā? Nē, nu vienkārši, paši kam tu zvani man to prasīt? Kur tu dabūji Pēter dzīves uzlīt? Es arī gribu. Es vienkārši gribu iet uz to veikalu tagad. A, viņam ir niknējums Mr. Sandersons? Jā. Tu viņam pateici, ka manā videoklipā viņu novelcen? Jā. Nā, tāpēc viņš aizgāja apstīties, ja? Vēlsi. Jā. Nu, tāpēc, ka viņš ierakstīja komentāru smējošo tikko. Es piesaku uz vienu mīlugu mērkaķi. Jā. A, tu jau noskaties man video jauno? Nē, skatos, tur ir uzlīgi. Nē, es arī tev gribu tādu uzlību, lai es varētu uz turbīm uzlībēt. Lai visi cilvēki sāk domāt, ka viņi ir lohi. Tāpēc es gribēju uznāt, kur tā dabūji, jo es arī tev gribu. Jā, es... Un vēl es tev gribēju parādīt. Diāna saldīju paņi. Nu? Uldo un fans tu esi? Jā, tu parādīšu, kāpēc. No. No. Kas man ir? Udons TV apribos. Jā. Nevar izslēgt viņu? To vajag viņu atbūt. Nesaprot, kas notiek, vai ne? Nu jā. Es pateikšu noslēpumu, šitai mašīnai ir otra signalizācija.
Un viņi ir ļoti skaļi. Tā ir no rūpnīcas oriģināli 20 gadi apakaļ ieslēdz. Bļāviens Edgars sas... Nu? Visu dienu notērējām uz... Bļānce? Visu dienu pagājām, pasies jau tums šārā, mums nesanāca dūmas nofilmēt. Bļāviens, ko lai dar tagad? Gribējām ietestēt, ko tu neliks tak motoru telpā? Paskatīties, kā tu viss. Tur ir lielais dzinējs, tur tak nevar likt. Tu ko veci? Viņš grib, lai tur, kur man ir mašīnai gāzes iekārt, jā? Es nezinu, kā viņi iekārši vēl. Nē, tur ir knopka tāda. Au! Viņa neturās pati? Nu, netak. O! Es jau pieredzi, zini, vienkārši pats un viss. Jā, nu kur tu te ieliks? Jā, nav kur likt. Vienkārši tam te. Ha, un tad tavs sēj, parādi savu sēj. Nu, netak. Jā, kā izdarīt cauri? Te ir itī pirkstās. Nu, šodien lielais dzinējs, ko tu gribēji, te jau nevar dūma mašīnu tā ielikt. Kas man nav tik stilts? Nu, ko darīt, brālī? Tad apakšā līdz. Gatavs? Paga. Spīdins ar mašīnas. Nu, tu tikai uzmanīgs. Paga. Kur tu gribi, lai es tev paspīdinu? Lai es redzu, cik tur augšti ir viss. Tavai es rauju, ja? Nu, pagaidz. Es pagaidīšu, kad sākas dūmot, tad metīšu apakšā. Tu metīsi apakšā? Nu, paparipinās. Nu, davai. No kur tu gribēji blakus mašīnai? Es nezinu. Jomaja. Wow. Ew, slamālas mašīna! Oh, jā, viņš viss... Ew, tā kā filmās! Jā? Rīkī! To što nāda? Bļāviens, pa traku vecīt! Rīkīgi mašīna, dai, ko darī? Mūzikas klips? Yeah, bau džīfa! Fuck you! Bļāviens, ew, bet rīkīgi iespaidī! G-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 
Nu, lūk, tā, nu mēs notestējām dūmus, rītā braucam filmēt filmu, gaidām filmu, jā. Un šodienas tad mūsu tādu dienas pārdomu video mēs noslēdzam, tā kā... Jā, paldies, ka skatījāties, kā parasti neaizmirstiet pierakstīties manam Oskara kanālam. Jā. Nospiest mana Oskara zvaniņu, jā? Nu, jā. Es Oskara zvaniņu, bet Oskara kanālu zvaniņu. Zvaniņas nospiežam un tiekamies kādā nākamajā video. Atā!